Jā, mēs esam atbraukuši uz kārtīgiem vasaras apstākļiem, lai gan aizloga vēl īsti tā nešķiet. Nu, nē, nu, jau ir atkal, kā es jau teicu, mums karstais laiks ir pilnīgi burnīgās burās. Turpinam tēmu par no deguna līdz astei, Jā. par to, ko. Turpinām tēmu no deguna zastē, un tagad mēs apstāsimies apmēram pa vidu starp degunu un asti. Tātad kaut kur kuņģa rajonas. Mazliet no kuņģa uz rietumiem. Sirds rajonas. Jā, jā, Izcili. jā. Lūk, tātad šodien mēs pagatavosim sirsnīgos salātus. Izcili. Tie jau tā kā Valentīndienai piestāvēti. Jā, tas tā arī domāts pavasara periodā, tur Valentīndiena, 8. marts un visādi tādi skaisti sieviešu svētki. Es domāju, ka sirsnīgie salāti kā reiz būtu piestāvējuši. Bet nu, viņas tāpat var pagatavot mīļotai otrai pusītei arī dzimšanas dienā un Ziemassvētkos un kurā citā svarīgā Nu, kā dienā. sacīt, jāsaka, sievietes ir jāmīl visā tā kā gada periodā, ne tikai vienā konkrētā dienā. Jā. Un tāpēc mums šodien būs sirsnīgie salāti, un mēs turpinām to tēmu, ka mēs gatavojam lietas, kuras vairumā gadījumu mednieki izvēlās vai nu neņemt, vai arī, ja paņem, tad īsti nezinu, ko ar viņām pēc tam darīt. Tu tiešām zini daudz medniekus, kas atsakās no sirds? Zinot to, cik daudz sirds es saņemu dzinēju medībās no tām, ko kāds ir atteicies, es pieļauju, ka ir diezgan daudz mednieku, kur no viņām ir atteikušies. Okay. Nu super, sākam kaut ko darīt. Sākam. Tā. Mums ir viena brieža sirds. To mēs gatavosim, mēs tagad iemarinēsim, tas ir pirmais darbiņš. Un kamēr mēs gatavosim salātiem pārējās sastāvdaļas, viņi bišķi iemarinēsies. Un tad mēs, tā kā ir jau, principā, vasara pilnās burās, jo ir jau gandrīz 10 grādi ārā plusā, tad mēs iesim ārā grillēt, jo, nu, ko tad citu tik karstā laikā darīt, kā tikai iet un ārā grillēt. Tas, ka tur bišķi tas vējš un lietas, tas, es domāju, varbūt līdz tam laikam jau būs pārgājis. Tieši tā. Bet tu minēji, ka mēs viņu grilēsim. Manuprāt, lielai daļai Latvijas mednieku un arī nemednieku sabiedrības pastāv šis uzskats, ka sirds ir jāgatavo ļoti, ļoti ilgi, lai viņa vispār būtu ēdama. Un beigās tik un tā nekas nesanāk. Jā, Jā. viņa tieši tāpat ir jāturpiņš ļambāt. Jā. Protams, ka var arī viņu mierīgi žļambāt un var iegūt to konstantu, kurā viņu var žļambāt, un to var iegūt tieši tā, kā tu saki. Ja mēs viņu ilgi sutināsim un kvēpināsim, viņi tiešām kļūs par košļājumās gumijas cienīgu eksemplāru tikai lielos gabalos un ar gaļas garšu, kas, protams, nav nekas slikts, bet milzīga bauda nebūs. Mūsu gadījumā mēs šito visu žļambas pasākumu atmetam, iemarinēsim ātrā marināde, sāls, pipari, timiāna, seļļa. Viņi tur pastāvēs minūtes 20-30 maksimums, kamēr mēs pārējo sagatavosim. Un mēs liksim viņus grillā. Tieši tāpat, kā mēs liekam grilla šašlik. Un šeit tas triks ir nenonākt līdz tai košļājumās gumijas stadijai, bet viņai neļaut izžūt, bet palikt smuki rozīgai un tajā pašā laikā apceptai. Un tad mēs viņu smuki atriedīsim mazos gabaliņos un mums būs ļoti sirsnīgi salāti. Ko mēs šodien darām? Mēs laužam mītus par sirdi. Es ķeršos pie sirds sagriešanas un tev es došu kaut ko jau griezt priekš salātiem. Aiziet. Salātiem mums būs vajadzīgi marinēt gurķi, ne tik daudz, tas ir vienkārši, nu, tāds man gadījās. Šito līdz rītam griezīs. Nē, tik daudz nebūs. Mums būs vajadzīgi marinēti šampiņoni. Var ņemt jebkuras marinētas sēnes, kuras mājās ir. Šai gadījumā man visas pagājušā gada sēnes ir apēdušās, un tāpēc nācās iegādāties komerciālās sēnes. Tad mums būs zaļie cirnīši. Tos nebūs jāgriež, tie būs ok tāpatām. Tad mums būs trīs olas, vārītas cietas, jāsagriež bez čaumalām. Un tad mums būs vārīti kartupeļi. Ar tiem varētu sākt, jo tos nevajadzēs tik daudz, cik šeit ir. Tos te vienkārši izlikšu, jā. Un vēl sīpols, ko mēs arī tūlīt paņemsim. Visu. Tā, tev es došu kartupeļus, tie ir dažādi naži. Es domāju, tā mums uz šo Visus te. tiesiskos pievienos. Mums uz šo te pietiks, es domāju, ar šitiem kartupeļiem, šitie, lai paliek. Kādos gabaliņos griežam? Rosol gabaliņos, mazos Sapratu. gabaliņos. Ķeramies klāt. Ķeramies klāt. Sirdī, tātad sirdī, tā kā jūs atverat sirdi, viņai ir šīs te matiņi, ja, kuras tiešām vajag noņemt nost, tas būs riktīgi ok sunim, jo tie nesanāks labi. Un arī otrā pusē, kur ir šīs te baltās taukiem atlikušās plēvis, tās arī jāņem nost, jo tās arī nesanāks labi, tā kā jūs viņus grillēsiet.
Tad sākam ar lieko daļu noņemam, mums vajadzēs vienu trauciņu. Iekšā kā es varu visu likt? Tu liec šitajā te iekšā, ja? Mums vajadzēs vienu trauciņu, kur mēs izliktam šitā rekomanda jau. Asistents gaida. Asistents jau gaida šitos matiņus, bet tev atkal būs bišķi jāpagaida. Šitas ir tev būs tik uz vakariņām, tas nebūs vēl tagad. Vēl nav vakariņu laiks. Es saprotu, ka tu domā, kad ir, bet īstenībā viņš vēl nav. Lūk, tātad no šīs puses mēs notīram šādi. Un no šīs puses, līdzīgi kā filējot, vienkārši paņemam nost tās baltās plēksnes, jo viņas nedz sutinot ilgi, nedz arī grillējot, no viņām tur nekas labs nesanāk. Šitās te pārējās tas palielam var palikt. Nu lūk, un tad mēs griežam parastos nelielu izmēru šašlika gabalos, nevajag milzīgus klučus. Tāds mums būtu tas sirds šašliks, mēs viņu krāmēsim apakaļ šitā traukā iekšā. Pastāsti varbūt, kāpēc vispār, nezinu, ikdienā, ne ikdienā pareizē, kamēr tie subprodukti būtu jāēd? Nu, subproduktos ir virkne barības vielu, kuras nav gaļā. Es tagad tabulu nenosaukšu, jo neesmu dietologs, lai precīzi visu to pateiktu, bet tur ir, nu, jebkurš jums dietologs pastāstīs, ko tur var dabūt nebūt. Tur ir arī, protams, lietas, kuras ir traknākas vai spēcīgākas par to, kas ir gaļā, un līdz ar to varbūt kāds teiks, ka to nevajag, bet es domāju, vispusīgai pārtikai un vispusīgai ēšanai ir jāmēģina dažādot savu ēdienu, kad pēc iespējas vairāk, jo nu, nevajag varbūt katru dienu ēst makaronus ar tomātu mērci un domāt, ka tu būsi ļoti labi barots. Vēl viens laikas, kā olas notīk. Tā, šoreiz mēs gatavojam kaut ko tādu neierastāku, bet vai jums arī produkcijā, ko piedāvā Wild and Free, ir iespēja iegādāties sirdis, aknes vai kaut ko no šādi veidi produkcijā? Nu, nē, šie subprodukti, ko mēs šodien rādām, tas ir Šis ir ekskluzīvi mednieku vajadzībai un domāšanai un skaidrojumam, jo gala patērētājs pie mums nevar nopirkt šādus te subproduktus, jo mums gluži vienkārši šādu te subproduktu, kuri būtu atbilstoši visām prasībām, kādas ir vajadzīgas, lai tas mazumtirdzniecībā nav. Mums ir tikai gaļas produkti un Ar sirdīm un aknām, es domāju, ka šī ir tā daļa, kur katram ir jāsaprot pašam, kur viņš var dabūt. Mēs vienkārši rādām, ko ar viņām var garšīgi izdarīt. Tas viss mūsu koncepts ir, ka no medījuma jāpatērē pilnīgi viss, ko tu vari pagatavot. Un sirds nebūtu nav tas neiespējamākais risinājums, vienkārši, kā tu pats sākumā pieminēji, ir tas mīksts, ka viņas ir vienmēr sīkstas, cietas, sausas un tam līdzīgi. Nu, mums būs mīksta un sulīga, turklāt arī nevisai ilgā laikā tas viss pasākums notiks. Jā, bet šis ir kārtējais pierādījums tam patiesību sakot, kad arī no tām lietām, kuras ikdienā varbūt daudz pateikt, ka nē, tas ir pilnīgi neēdams un nespēja neko izcēloties, norāda tikai un vienīgi uz to, kad Ja tu gribi būt mednieks, tad patiesību sakot, tev arī jāsēž mazam pavāriņam uz pleca, lai rosītos šī tie izdoma, kā pagatavot, kā patiesību sakot, izmantot to dzīvnieku pilntiesību un pilnībā. Jā, pilnīgi pareizi. Es uzskatu, ka kārtīgam medniekam ir jābūt arī... Vismaz mazliet. Mazliet saprātīgam virtuvē. Viņam ir jāprot pagatavot visu to, ko viņš no meža spēja atnest, un savukārt viņam ir jābūt pietiekoši uzcītīgam un zinošam, lai viņš no meža atnestu visu, ko tur var dabūt. Un nevis izmestu to ārā vai atdotu lapsām vilkiem, suņiem vai vēl kaut kam, bet vienkārši saprastu, ko no visu kā var pagatavot. Tas medījums ir ļoti ekskluzīva lieta. Man uztverē katrs grams, ko mēs izmetam ārā, ir kaut kā ļoti ekskluzīva noniecināšana, izniekošana, pilnīgi nepamatota neizmantošana. Daudz mednieku to neapzinās, ka tā gaļa
ko mēs medībās iegūstam, ka tas ir kaut kas ļoti nevien veselīgs un varības vēlām pilns, bet arī īstenībā ļoti dārgs. Nevelti mums nav piedāvājumā gala patērētiem šie subprodukti, jo, lai mēs viņus dabūtu tādā kvantumā un tādā iepakojumā un veidā, kā mēs, lai mēs varētu viņus realizēt gala patērētiem, tās pastētas un siržu sautēm viņi maksātu tādu ciparu, ka neviens mums viņus nepirkt. Jo, nu, te ir viena brieža sirds, un mēs viņus to tapēdīsim, ja? Nu, ja es sezonas laikā iepērku no medniekiem, nezinu, 50-60 briežus, nu, tad es, ja pat viņi man visi atdotu tās sirdes, nu, tas man cik pietiktu diviem mēnešiem, ko varbūt tirgot, ja? Nu, tad līdz ar to arī nav nozīmes vispār to iesākt. Subproduktus pie tevis iegādāties nevar, bet pastāsti, ko piedāvā Wild & Free, ko iespējams iegādāties pie tevis? Ja mums ir iespējams iegādāties virkne medījuma gaļas produktus, pārsvarā no brieža, ir arī almes, ja? Tātad tas virziens, uz ko mēs ejam un skatāmies un orientējamies, tas ir pārsvarā kulinārijas produkti, tātad tas ir visādi gan pusobrigāti tādi, kā pusgatavi, nu, ja uzsildām, teiksim, kāpos tīteņi vai pildīta paprika, jeb arī tās ir gaļas pankūks, tāpat kā es varu veiklā, bet gaļas pankūks mums arī viņas tikai, viņas mums ir, nu, pēc mūsu receptes bišķi savādākas, ja. Lazaņas, tagad tuvojās vasaras grilu sezonas, tie ir steiki, šašliki, burger kotletes divu veidu. Nu, virkne šādu lietu. Virkne visādu labumu. Virkne visādu labumu. Kopskaitā mums tur mājas lapā ir pie 40 nosaukumiem. Daži atkārtojas vienkārši manās izmēras, bet palielam tas skaits diezgan paliels. Un tas mūsu pamatkoncepts ir, ka pirmkārt, tā kā es teicu, medījuma gaļa nav grūti pagatavot, tas nav nekas sarežģīts. Otrakārt, tas neaizņem daudz laiku. Visi mūsu produkti, kas tur ir, ar atsevišķiem izņēmumiem, burtiski varbūt kādiem diviem, trījiem, ir iegūstami siltā veidā, ēšanai gatavā konsistencija apmēram 20-30 minūšu laikā. Ko vēl vairāk var gribēties garas darba dienas beigās? Jā, tas arī ir tas pamata doma, ka jums nav jāpavada stundas garas ilgas virtuvē, lai pagatavotu veselīgu garšīgu medījumu gaļu. Jūs pirmkārt to varat izdarīt no mūsu gataviem produktiem, kas ir jau daļai sagatavot, jums tikai jāpabeidz gatavošanu ļoti ātri. Patiesību sakot jau, nav nekāda baigi sarežģīta tajos salātos, vismaz šobrīd tā šķiet, bet es vairāk laika jau aizņem produktu sagriešanu, tā varētu teikt? Jā, tas ir klasisks rosolu risinājums, tikai šai gadījumā tas būs ar sirdi, kuru mēs te tūlīt arī aplicam. Nokristīsim par mednieku rosolu. Jā, tie būs sirsnīgie salāti, strīpiņa mednieku rosols. Sirds ātrai marinādē mēs liekam timijāna lapiņas, kuras šai gadījumā tiešām nāk no mana dārza. Es viņus nu patās, pirms mēs te sākām darboties, izgājām ārās aplūcu. Un timijāns, lai gan nav gluži mūsu platumgrādiem raksturīgs augsts, viņam ļoti patīk mūsu klimatos dzīvoties. Un mūsu gadījumā viņš mums dārzā ir visu cauru gadu, jo viņš jau nu, nenokalst. Vienkārši tur kaut kas apsalst, kaut ko tur pavasarī nākās, kaut kāds brūnos nogriezt nost. Bet tikpat labi arī ziemā pakasot nost sniegu, varu viņu tur atrast, izvilkt ārā, cik man vajag. Un tādu pašu absolušu svaigu arī likt produktos. Es jau principā produktos. Visos Latvijas gadalaikos tu esi spējīgs tikt pie svaigi noplūkta garšauga. Nu, diezgan jāpavad kaut kāds laiks, kamēr viņš tur ieaug tajā dobē, tas pirmais gads ir tā irkār, bet pēc tam viņš tā kā nezāla tur aug un nekas tur viņam ļaunas negadās. Galvenais tikai viņu neaizmirst, ja vasarā ir savs varbūt kur aplaistīt. Un pavasarī netīšam neizrakt ārā ar domu, ka vajag kaut kādu vecu zāli. Tas arī būtu viss. Tā, marinādē mums bija timijāns, jūras sals, man iecienītā, mazlietiņi.
melnie pipari. Un ekstra virģina olīveļa. Lūk arī visa marinēšana. Ļoti ātra. Jā, un viņai tur ilgi arī nav jāstāv. Mēs tagad būsim beiguši to griezt salātu sastāvdaļas. Grills mums ārā ir pusgatavībā. Mēs viņu dabūsim līdz karstuma gatavībai, un tikmēr arī marinēšana būs beigusies. Protams, ja pārtikas speciālists mums nebūs pa to laiku šo to visu nozadzis, un nebūs jāgriež visu vēlreiz. Es pat teiktu, tad šie salāti būtu izcils risinājums, ko pagatavot arī mednieku mājā pēc medībām, kur, nezinu, kamēr vīri ir dīrātavā un apstrādā nomedīto, tikmēr dzinēji sievas un vispārējie, ātri, visu sagatavo. Pie nosacījuma, ja ir kāds, kurš spēj operatīvi sagriezt salātu sastāvdaļas, tas viss ir viens un divi gatavs, jo tā sirds jau tā patās no tām medībām tur būs radusies viņi, nu, tas cilvēks tur būs kaut kāds. Vai tās ir dzinēja medības vai gaidas, tā, un ja kaut kas ir nomedīts, tad vairumā gadījuma tam dzīvniekam arī ir sirds. Nu, parasti viņiem ir kaut kāda sirds. Un kamēr notiek tur dīrāšana vai kas cits, kas no tajā brīdī notiek pēc medībām, ja ir kāds, kurš ir spējīgs iekoties ar nāzi virtuvē un kaut ko sagriezt, tam mierīgi vai šitos salātus taisīt, jo tā sirds tāpat tās pēc tam būs ātri pagatavojumi. Protams, ka ne meža cūku, ne āpsi vai bebru, kas arī ir rādami, no šīm sirdīm nevajadzētu taisīt sirsnīgos salātus, jo tajā sirdīs varētu būt rihneles, bet visi citi pārnaģi, kas mums ir tur bebra, stirna, briedis un alnis, viss ir kārtībā, sirdi varam taisīt uz grillā bez īpašas termiskas milzīgas karsēšanas un likt iekšā salātos. Atgriežamies pie tā, ka šodien mēs galu galā tomēr laužam mītus. Mm-hmm. Tas, ko mēs darīsim sirdi, mēs viņu ātri sagrillēsim. Bet, kā jau sākumā runājām, ir ļoti daudz cilvēku, kas sākotnē tos sirdi ilgstoši vāru un pēc tam taisa šādus salātus. Tad tajā gadījumā varbūt var no tā āpša, bebra vai meža cūkas tomēr šo sirsniņu izmantot? Nu jā, to es domāju, ka to jau nu gan visi mednieki zina, ka lai tiktu galā ar potenciālajām trihinellām, ja nav veikta pārbauda, tad gaļa ir ilgstoši termiski apstrādā, un ilgstoši termiski apstrādāšana arī ilgstoši vārīšana. Jo es pieļauju, ka tavā piemērā tās ir netika vārīt 20 minūtes, ka viņi tika vārīt vairāk stundas, jo pret tie gadījumā tur viņi tiešām kļūst stīva un nelietojama. Tā kā tad jā, tad mierīgi var arī visus citus dzīvniekus sirds taisīt šādā veidā, bet tad tas nebūs tas, ko jūs varat ātri pēc medībām uztaisīt mednieku mājā. Tad jums nāksies to atlikt uz nākamo vīkendu. Un principā atved mājās novāri un sagatavas jau nākamajām medībām. Tā tu aizved jau gatavu bļodu ar uztaisītiem salātiem. Tā, nu mums palicis tikai piebeigšu tās sēnes un tad arī... Pielikt zirnīšus. Jā, un tad iesim uz grillu. Nu, šašliks kā šašliks, ne? Sirsnīgs. Viņš ļoti sirsnīgs šašliks, jā. Ļoti sirsnīgs. Tu kā gaļas pārzinājs varētu pastāstīt, kā pareizi ir sadurt gaļu uz iesmu? Tā, kad es biju mazs puika, man kāds kaut ko stāstīja, ka tur vajag šķērsām šķiedarē un vēl kaut kā, kas... Droši vien, ka zinām, arī ir taisnība, bet manuprāt, tā galvenā lieta, kas ir jāievēro, ka tu lietas gaļas iesmiņai ir jābūt šādai te cieši saspiestai kopā. Visi šitie te varianti. Kā viņi paliek savus? Tā, tikpat labi mēs viņu varētu arī vienkārši ielikt kaltēties cepeškrāsnī, jo mēs iegūsim vienkārši sakaltušu gaļu gabalu. Viņiem jābūt kopā, lai gaisa necirkulē cauri pa vidu, lai cepās apkāpi vidū paliek. Sola, visa sola, kas ir, lai viņa maksimāli ir priekšā un uztur to gaļu kaut kādā mitruma līmenī, kas arī viņa pēc tam padarīs sulīgu. Viss tas pārējais variants, kur tu viņu iegūsti tādas krelles uz tiem iesmiem, nu, tas manā uztverē ir... Šašliks sabojāšana. Jā. Ja tu esi nopircis šašliku lielveikalā, tad tu droši tā var darīt, bet ja tev ir savvaļas dzīvnieku brieža vai stirna šašliks, tad tas nu, ir
necienīgi pret iegūto medījumu, no viņa iegūt kurpju zoles cienīgu ēdienu. Sirds gadījumā mums ievērot to pavai šķērsām šķiedrai ir diezgan pagrūti, jo kad zinu, tu sirdītu īsti nav tāds baigās pavai šķērsām šķiedrai, vienkārši tās apaišu veidojums, kuru mēs sagriezām mazākos gabalos. Tā kā vairs nav ziema, mēs pagājušreiz, kad mums bija reize, kad mēs grilējām to fileju, bija ārā bija vēl augstums, un tam mums tas grills gāja vajag ilgi un arī nedega, tagad pasties smuki ir iededzies. Mm-hmm. Un nebūs necik ilgi, ka viss jau būs atkal kārtībā. Nu, es uzskatu, ka grillējot gaļa ir jāpieskata, nevar atstāt viņu pašu par sevi. Es tieši tev gribēju jautāt, cik ilgi sirds ir jākurina, tā kā jācap uz oglanu? Nu, nezinu, tās būs, es domāju, šajā karstumā tās būs minūtes. Nē, es domāju, ar 10 minūtēm būs labi. Mēs, es te bišķi liesu, mēs varbūt bišķi pietatīsim ciet, lai neiet tik daudz, jā. Bišķi tas apstājās, tad tas uguņošana. Bet nu, tas process, viņš nav ilgs, viņš nav ilgs. Te var redzēt, kādai viņai tai gaļiņai jābūt. Iegriežā paskatāmies. Plus jau vēl viņi vēl atpūšot, tad bišķi taču sagatavosies. Lūk, redzi tāda, no rozā iet jau uz brūno, jā. Vairāk arī to brūnumu nevajag. Līdz ar to ir gatavs un ņemam nost. Jā, ņemam nost. Nu re, tā, tas, lai te dzīvo savu dzīvi, ejam iekšā turpināt salātus epopeju. Kā es teicu, tas ir stāsts priekš medniekiem – atļauties pamēģināt. Atļauties pamēģināt vienu reizi šādā veidā pagatavot sirdi, lai saprastu, ka jūs iegūstat mīkstu un sulīgu gaļu, nevis sakaltušu cietu pazoli, kā tas varbūt daudziem šistu. Un no grillēšana mums aizņēma, ņemot vērā ogles pie karsts un temperatūra ārā ir labot plusos. 10 minūtes? Nu, 10 minūtes mēs bijām laikam varbūt pat mazāk. Varbūt pat mazāk. Ja, tajā brīdī, kad gaļa sāk ļoti forši smaržot, var uzskatīt, kad ir gatavs. Un tad mēs iegriežam, paskatāmies, un iekšā ir šis maigi rozāk, kas pamazām iet uz brūno, viss ir kārtībā. Kas varbūt ir tās lietas, kā tu sirdi nekad nepagatavotu, vai nezinu, tās interesantākās kombinācijas, vai es nezinu, kā pateikt. Es, piemēram, vienreiz esmu līdzīga, nu labi, es negrillēju, tāreiz cepu spanus ļoti ātri un gatavoju kopā ar kokosriekstu pienu. Rezultāts bija vienkārši fenomenāli garšīgs. Nu, tas tāds Āzijas ēdiens. Starp citu, mūsu mājas lapā ir viena video recepte, kur ir Āzijas sirds, man liekas, viņi tā arī saucās vai kaut kā tam līdzīgi, kur arī tiek izmantotas taizemes garšvielas. Jā. Diezgan droši, kad arī bija kokosrieksts piens, jo tas ir diezgan nu, neatļamā sastāvdaļa, ja taisi taizemieti vai jebkuru. Taizemieti labāk negatavot. Jā, es domāju, ka tas, ko tu teici, ka tu esi taisījusi, ir to, man liekas, man kaut kas diezgan līdzīgs varētu būt vienā video receptē, kas ir mājaslapā. Kur arī tur ir ielikta vairāk izziņas nolūkos, nekā nevis tieši mūsu produktu nolūkos, kā teica, sirds jau mums nopirkt nevar, bet tas ir arī kā nu, iedvesma, jo no sirds jau tā pati gaļa vien ir, tu jau vari jebkuru gaļu tādā veidā taisīt, tas nenozīmē, ka tev tieši obligāti ir jāņem brieža sirds un aizējas veikalu un nopērc jebkuru gaļu un taisi tādā veidā, vai nopērc jebkuru gaļu no mūsu briežiem un taisi tādā veidā. Tā kā... Un principā medniekam tā ir arī tādā ziņā laba opcija, kad... Ja mēs iepriekš runājām par to, kā ātri pagatavot vakariņas, lai vakarā pēc tās garās darbdienas nebūtu jāpavada stundas pie plīts, tad tas pats voks ir arī sirdī labs risinājums. Nu ko, mēs esam kopā tātad, kā parasti, mana miļā jūras sals, arī nešausmīgi daudz, jo mums vēl te būs šis tas izskats piedos garšu. Pipari neizbēgami ir kaut kādi jāpievieno nedaudz. Arī bez īpašiem ekstrām. Nu, un tad, kas nāk klāt krējums? Kājā rosolā, jā. Kājā rosolā. Sirsnīgā rosolā. Kad nu bišķi par maz krējumu jāpaņem, vēl mums vēl.
Nu, un tad, kas vēl ir kājā rosolā? Majonēze. Man ir salātu, kas ir uz pusi mazāk trakna par visām citām. Līdz ar to mēs iegūstam mazāk. Tā ir pareizā dzeltenā krāsa, kas nozīmē, ka no olām taisīt. Tā varētu domāt. Vai arī ir laba krāsa joklā? Arī fakts. Bet klausies, es uz galda redzu kaut ko līdzīgu citronā. Jā, vēl es parasti šāda veida līdzīgam risinājumu lieku klāt citronu sulu vai laima sulu. Es nevaru pateikt tieši kāpēc, bet man liekas, ka... Sezonālā garša? Jā, sezonālā garša. Man vienkārši patīk tā mazā skābuma garša. Es arī pie zupām mēdz piepildināt citronu sulu klāt, lai iegūtu nedaudz skābumu. Nevajag viņu daudz, tas tā, nu. Nu, un tad, kā jau visos rosolos, ir bišķiņ jāsumiņš uz sinepes. Šajā gadījumā ir krievu, kas tagad nav īpaši... nē, nav krievu, viņi nomainījuši, tad vienkārši stiprās. Tad nav vairs moderni būt krievu sinepēm, tagad ir... Moderni būt stiprām sinepēm. Kas manas pēc ir OK. Uztrālietošu īsim kļūst stipras. Jā. Lūk, un tad... ja tas būtu rosols, tad mēs principā šeit arī visu to beigt un maisīt kopā. Bet tā kā tie ir sirsnīgie salāti, jeb arī tikpat labi varētu būt mēlīšu salāti, tad ir vēl vajadzīgs... Kaut kas sarkans. Jā, asiņu sula. Nu, tas tā, lai mēs piedodam īpaši sirsnīgu krāsu. Jā, un tagad to visu var maisīt. Un kamēr tu maisi šos burvīgos salātus, tagad principā ir aprīlis. Jā. Un kas vēl būtu, tā kā, nu, ko mēs šobrīd varam medīt? Vēl kādu brīdi bebru un meža cūku? Vai arī to mēs varam vest pie tevis apstrādāt un pārstrādāt? Nu, mans princips ir, ka ja to var nomedīt, tad to var apēst. Nu, pirms apēst, droši vien, ka vajag mazliet pagatavot. Ja? Mēs neesam vilki, kas... ēdīs tādu, kā viņš tur skrien, vai tādu, kāds ir nokritis, viņš ir mazliet jāpagatavo. Un es pats savā medību pieredzē, es esmu gatavojis praktiski visu, kas ir nomedījums. Es vēl neesmu līdz šim ķeries pie tādas lietas kā lapsa vai ienocuns, jo nav bijusi tāda iedvesma, bet varbūt, ja kādreiz radīsies tāda iedvesma un būs kaut kur pieejama tāda interesanta recepte, es saņemšu, es arī to izdarīšu. Es gan nezinu, kas pēc kādas garšos, bet pamēģināt noteikti, kad ir vērts. Nu, kā mēs zinām, ar dažādām garšvielām un garšaugiem un garšsaknēm, vis kaut kādā veidā šo garšu mēs varam uzlabot. Jā, nu, noteikti. Nu, bet tik un tā, nu, runājot, piemēram, par medījumu gaļas gabaliem, es domāju, ka vecas stirnes cimbulas noteikti labāks par jaunas lapsas karbonādi. Pilnībā tev piekritīšu. Bet jā, tad meža cūka. Kas man būtu jādara, pirms es tev šo meža cūku atvedu? Nu, ir viena lieta, kas jādara medniekiem. Ja tu esi ACM zonā, tev jātais ir ACMs. Tātad tas nebūtu tik daudz attiecinājums uz mani, lai gan es arī nevaru atļauties... skaļi runāt, jo cik zinām, šajā perimetrā pēdējā laikā ACM diezgan strauji izplatās. Jā, un ACMs tomēr ir tāda lieta, ka, nu, ja pat viņš tajā tavā medīja platībās nosacīta nav, varbūt, ka tomēr slimības ierobežas nolūkos būtu svarīgi viņu tomēr, nu, pārbaudīt, jā. Nu, un kas mēs to, ka ir pilnīgi noteikti ir jātaisa trikniela analīzes. Tas ir, nu, gan paša drošībai, gan vispār jebkurai citai gaļas padarīšanai. Protams, ka mednieki jau zina, ja tu viņu kārtīgi termiski apstrādi izsūtīt, tad cits stāsts, bet ja tu viņu vedīsi pie manīm, tad visticamāk tas, ko es gatavošu, nu, nebūs tas super izsūtinātais, ja vien tad mēs netaisam gulašu supu, piemēram. Tad mēs to varam izdarīt, jā. Tā kā mēs runājam par meža cūku medīšanu un attiecīgi arī trihnelam, tad žurnāla medības aprīļa numurā lasa par trihinolām. Un jā, un vēl viena lieta, ko es gribēju pieminēt, jo no PVD dažkārt izskan visādi interesanti kuriozi, un viens no tiem ir dzirdēts, kad mednieki aizved nodot kaut kādos pašus ACM analīzes, un tajā pat laikā jau tas nomedītais cūķis tā mašīnā un ir uz apstrādes vietu, un tad droši vien ir jāatgādina, kad no sākuma sagaidam analīžu rezultātus un tikai tad vedam
uz apstrādi. Nu, jā, un es domāju, ka visi tie, kas pieņem šos te dzīvniekus bez attiecīgiem dokumentiem, viņi netik daudz kaitē varbūt sev, cik viņi potenciāli kaitē tam nabaga medniekam, kurš ir atvedis šo te savu nomedīto dzīvnieku uz vietu, kur viņai būtu jāveic visas pārbaudes un jāveic pagatavošanu. Tā kā jūsu sortimentā ir ļoti daudz un dažādu produktu, varbūt tu esi jau izvērtējis, kas tavam šim, tu nezinu, klientam vai potenciālajam klientam ir kaut kādi top 3 mīļākie produkti, kas ir iecienīti? Tagad runājot par tiem, kas ir mūsu gala pircēji, gala patērētāji, kas iepērkās mums internetu veikalā. Viena no ejošākā, tagad bišķi sezonāli, bet, protams, vasarā tie pārsvarā burgeri, ja, burgeri un ļuļu kebabi, kas ir grillējams un tāds lietas. Visa gada garumā ļoti ejošs ir gaļas pankūks, ļoti ejoša ir lazaņa. Lazaņa mums ir ļoti, ļoti sulīga, un cilvēki, kas pamēģina, ka ja viņi vispār ir lazaņas ēdē, tad viņiem viņa šķiet gana labi esam, lai vēl kādreiz iegādātos. Nu, un tad trešajais droši vien, ka būtu jebkas no steikiem. Mums ir 4 veidi steiki, un tad, nu, ko, kurš vēlās, bet steiks ir tāda stabila lieta, kas visu gadu garumā ir cilvēkam. Vienkārši vajag laiku pa laikam to steiku, un tas tad ir tāda ejoša lieta. Vispārējais tur lēkā augšā lejā brīžiem tā, nezinu, uznāk kaut kāda bez dika, cilvēki saka, ka ir kāpos tīteņus, 3 mēnešus pērkos, tam pārēs kaut ko citu, jā. Okay. Nu ko, salāti ir gatavi? Jāsāk ēst. Jāsāk ēst, jāsāk pagaršot, nobaudīt. Jā. Aiziet. Jā. Nu, ja pagājušajā raidījumā, kad tu gatavoji osobuko, tad no milzīga katla, kas sākotnēji iztījās tiešām iespaidīgs un varens paēda 4 cilvēki, tad šoreiz no sirds paēdīs puspagasts tajā nedēļas garumā. Nu, te ir ilgi ko ēst, jā. Šitien ir daudz mums sanācis, un tā ir tikai viena brieža sirds. Jā. Nu ko? Aiziet. Cienējamies. Klusuma brīdis. Oh. Smaržo fantastiski. Nu jā, aiziet. Mums iekās pilna mutē, tāpēc ķeramies pārši. Labi aptīt! Labi aptīt! Galīgi negaršo kā kāds skaits dosos, bet garšo superīgi. Tāds kā saulrīt, tikai zaļš. Jā, apmēram. Katrā ziņā šī būs recepte, ko es noteikti paņemšu arī turpmākajai dzīvēm.